Re, viss ēters ir te! Valsts policija saistībā ar 9. Māju aktivitātēm aizturējas vairākas personas un sākt arī vairāki 10 administratīvā pārkāpuma procesa. Labi, lai uzzinātu vairāk, pat labi, mēs esam sazinājušies ar valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku. Labrīt! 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 Valsts policija jau iepriekš aicināja 9. Mājā nedoties pie Latvijas okupācijas slavinošiem pieminekļiem. Spēkā bija arī vairāki aizliegumi. Ziedas pie pieminekļiem gan drīkstēja nolikt. Kā jūs vērtējat policijas darbu vakar visā Latvijā? Personīgi es vērtēju un arī pēc tam jau veicot rezultātu apkopojumu un ar kolēģiem izvērtējumu. Mēs vērtējam ļoti labi. Faktiski pieturējāmies pie iepriekš rūpīgi sagatavotā šīta drošības pasākuma plāna. Un tiešām arī nekādas tādas provokācijas netika pieļautas. Momentāli tika reaģēts uz faktiski visiem iespējamiem pārkāpumiem, kur vien bija policistam iespēja. Ruka kungs. Nu, ko izties, mūsu sakaru līnijā ir nelieli traucējumi. Mēs centīsimies sazināties.